laba. Viņa ļoti laba. Viņa man palīdz darīt darbus. Tāpēc viņa man palīdzēja, kad man vajadzēs palīdz. Un viņa man klāja gultu. Tāpēc, ka viņa ir ļoti mīļa un skaista. Tāpēc, ka viņa mums par ļoti daudz mantas un saldumus. Viņa ir mana mamma un es viņu tāpēc mīlu. Viņa ir skaista un laba. Tāpēc, ka viņa mani ļoti mīl no sirds. Tāpēc, ka viņa mani lutina. Man patīk zīmēt. Braukt ar riteņiem. Pa brūdzerā mēs izējam ārā un pastaigāties. Braukt ar vecmāmiņus. Ar riteni. Sākopt māju. Iet ārā. Spēlēties par riteni. Braukt ar riteņiem. Spēlēt klavieres. Viņa man visu laiku māca, kā darīt. Iet ciemos. Iet ārā pastaigāt. Pabraukt ar riteni. Traukus mazgāt. Puķus stādīt. Kaut ko saka man. Saka, iet pie gultas gulēt. Pasaka, lai es nebleņojos. Vienkārši pastāst, ka tā nedrīkst darīt. Ja viņa ir vienalga, tikai kad vajag iet mazgāties, viņa ej mazgāties, kutenā. Mamma atnāk un pasklājas visu to savācu. Mans mīļākais ēdiens ir tas, kas saistīts ar gaļu, piemēram, kā viss karbonāda vai kotleti, tikai baba kotletes arī gatavo reti. Tomaņ. Mīļākais ēdiens. Flaus. Biešputara. Man ir zemenes. Augstu zupu. Pankūks ar biezpiedu. Un makaroni. Un grīķis. Tas ir man mīļākais ēdiens, ko mamma dara. Man garšo tie salāti, burkāni ar aboliem, siera maizītes un siera makaroni. Nē, brokoļus neēdus, makaronus ēdu. Skaista. Viņa ikdienas nav baigi skaista. Ļoti skaista. Ļoti skaista. Domāju, ko mamma pati skaistākā mammas. Viņa ir ļoti skaisti. Viņa ir tāda smuka kleitulī ar sarkanu un ar melno tādu. Viņa ir ļoti smuki. Un tādas sarkanas kurpītes viņai vēl ir. Un viņa nokrāsoja matus tādos vēl kā tev mati tādi. Viņa ir ļoti smuka. Ļoti smuka. Pārpējumi skaistāk. Viņa vienreiz sapucējās tā, kad viņa bija ļoti skaista, mana mamma. Man ir skaistā mamma. Том cilvēkiem, какой-нибудь другом cilvēkiem, своя мама ļoti skaista. Un tā. Es mēģināšu atcerēties. Tā. Nevaru atcerēties kāds. Skriet ātri. Raksti savu vārdu rakstītiem burtiem. Kaut kādus pieņemsim lasīt, reiķināt. Arī rakstīt. Nezinu, ko viņi man samācīja. Ļoti daudz. Tā varu izskaidīt arī. Es ar viņu katru dienu lasu. Mana mamma ir iemācījusi jau spēlēt klavierus ļoti labi, bet savu biedru kādiem.
Viņa māca man rēķināt. Viņa māca man gatavot ēdienu ar burtiem, ar cifriem. Viņa man gudrības ir iemācījusi, ka var lasīt un var smuki dziedāt. Lasīt, rakstīt. Bet krievu valoda nav. Rozā, dzeltenā, sarkanā un zilā un viss. Un viss, tikai rojas. Man liekas, ka viņai patīk daudzas puķes. Dzeltenas. Viņa ir puķes, pat mīļākās rozas un vēl, nezinu, kas vēl. Viņai daudz puķes patīk. Rozes. Sarkanas. Gvazdики. Roza. Narcises. Un rozes baltās. Viņa tur par dokumentiem raksta daudz laikam, un laikam nezinu, laikam viņa arī ir grāmatvedē, es nezinu, vai ir vai nē. Viņa strādā par audzinātāju. Bērndārziņā, šitajā grupā. Mana mamma strādā ļoti daudz. Viņa vēl atpūšās drusciņu. Viņa strādā Bikram jogas, par Bikram jogas pasniedzēju visu dienu. Bikram joga, kur visi jogo. Jogus taisa dažādas. Viņa komandiere ir, un viņa visus komandierē. Viņa brauc pa Reigu, tur viņai vajag palīdzēt tētim manim. Ko tā nofotografēt detaļus. Es rakstu grāmatas uz katru dzimšanas dienu. Mašīnu. Skaistas kurpes, skaistas puķes, skaistas kleitas, skaistas šķirjoškas, dažas puķītes un vēl skaistas drēbes un vēl kaut ko daudzu citu. Nezinu. Mašīnu. Nezinu, varbūt kvadrātciklu vai viņa brauca ar kvadrātciklu kleitu. Es viņai uzdāvinātu ļoti smukas kurpes. Šokolādu un puķes viņas mīļākas. Un lielu vāzu skaisto. Ja būtu man daudz naudas, es nopirku Bambi mammai puķīti. Rozu. Kādu kaklarotu. Pupīti un torti. Un vēl jauno māju, kur viņa var dzīvot. Un vēl jauno kleitiņu un vēl jaunās zandelītes. Es mīlu tevi, mammīt. Es mīlu tevi, mammīt. Es tevi mīlu, mammīt. Mamma, es ļoti, ļoti tevi mīlu. Mamma, es tevi ļoti, ļoti mīlu. Mamma, mēs tevi ļoti mīlam. Mamma, es tevi ļoti, ļoti mīlu. Mammīt, es tevi ļoti, ļoti mīlu. Mamma, es tevi mīlu. Mīļā mamma, es tevi ļoti, ļoti mīlu. Es tevi ļoti, ļoti mīlu, mammu. Mamma, es tevi mīlu. Mammu, es tevi ļoti, ļoti mīlu. Es tevi ļoti mīlu. No pašas sirsniņas savas. Mīlestīguma!